Augstsprieguma tīkls un sadales tīkls ir starp lielākajiem elektrības patērētājiem Latvijā. Abiem uzņēmumiem jākompensē elektrības zudumu savos tīklos. Pagājušajā gadā abiem kopā aptuveni 450 gigavatstundas, kas atbilst 6% visas Latvijas patēriņa. Šāda apjoma iepirkt kļuvis krietni dārgāk, un tas ir galvenais iemesls, kāpēc operatori vēlas celt tarifus. Ja sadales tīkla iesniegtais tarifa projekts tiks apstiprināts, fiksētā maksa mājsaimniecībām par pieslēgumu kāps aptuveni 7 reizes. Savukārt katras kilovatstundas piegāde būs par centu jeb ceturto daļu lētāka. Daži piemēri – dzīvoklim ar vienas fāzes pieslēgumu, pārvades un sadales daļa rēķinā par 100 piegādātām kilovatstundām pieaugtu 2 reizes. Savukārt privātmājai ar 3 fāžu 25 ampēru pieslēgumu un patēriņu 300 kilovatstundas mēnesī izmaksas augtu no 17 uz 47. Bet ja patēriņš ir 1000 kilovatstundu un pieslēguma jauda 32 ampēri, kāpums būs no 47 uz 84 eiro. Lietuvā un Igaunijā lielākie sadales operatori tarifus ceļ biežāk un nākamais kāpums paredzēts no 1. Janvāra. Salīdzinot ar sadales tīkla iesniegto projektu, redzams, ka Latvijā sadales pakalpojumi pēc tarifa apstiprināšanas minētajos piemēros būtu ar nelielu atrāvienu, bet visdārgākie, ja vien Lietuvas un Igaunijas operatori turpmākajos mēnešos nelems tarifus celt vēl augstāk. Enerģētikas konsultants un bijušais sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas padomes loceklis Gatis Ābele brīdina, ka it īpaši augstsprieguma līniju tarifu celšana varētu atbaidīt investīcijas rūpniecībā. Salīdzinot ar Somiju, Baltijas valstīm un Poliju mums un Zviedriju, mums būs augstākais tarifs. Tas ir, mēs skatāmies reģionāli tāda līmeņa ražotājiem un apstrādes rūpniecības uzņēmumiem, par kuriem mēs sapņotu tādas investīciju ienākšanu Latvijā. Šis būs sarkanais karoks. Politiķi un atbildīgās iestādes sākušas meklēt veidus, kā tarifu kāpumus bremzēt. Uz to cer arī sadales tīkla valdes priekšsēdētājs Andis Jansons, kurš tarifu pieaugumā galvenokārt vaino augstsprieguma tīklu. Mēs neesam priecīgi par šādu, teiksim, attīstības gaitu. Mums nepatīk augstsprieguma tarifu struktūra un arī dzen pieaugums, jā, un tāpēc mēs to esam izdarījuši tieši tik ātri, lai spētu, teiksim, publiski diskutēt par to. Ekonomikas ministra Ilze Indriksone tikmēr nosauc vairākas iespējas, kā tarifu kāpumu varētu bremzēt. Pirmkārt, elektrības cena kopš tarifu iesniegšanas ir samazinājusies. Var arī pagarināt tarifa termiņu, kas augstās izmaksas izlīdzinātu. Vēl ministra sola virzīt valdībā lēmumu, ar kuru uzdotu vērtēt iespēju uzņēmumu uzkrāto zaudējumus faktiski norakstīt. Tas potenciāli ļautu no tarifa aprēķina izslēgt vairākus 10 miljonu eiro, taču šāds lēmums būtiski pasliktinātu abu uzņēmumu finanšu rādītājus. Īpaši riskanti tas būtu augstsprieguma tīkla gadījumā, jo tas projektiem sācis piesaistīt privātos investorus, kuru uzticību uzņēmumam varētu zust. Šis risks ir jāvērtē, un tieši tāpēc varbūt ir atšķirīga situācija augstsprieguma tīkliem un sadales tīkliem, un es domāju, ka tie ir jāvērtē šie riski, bet noteikti var uzsvērt arī, ka tieši arī uzņēmuma pārvaldībā arī ir daudz lietas, kas ir darāmas, jo ļoti liels paredzēts kāpums ir atalgojuma sadaļa augstsprieguma tīkliem. Augstsprieguma tīkla tarifa projektā norādīts, ka personāla izmaksas nākamgad būšot par ceturdaļu lielākas, jo algas seko inflācijai. To paredz ar arotbiedrību Enerģija noslēgtais koplīgums. Vajadzīgi arī daži jauni darbinieki sinhronizācijas projektam un kiberdrošībai. Uzņēmuma valdes priekšsēdētāja Gunta Jēkabsone stāsta, ka šobrīd ar arotbiedrību notiekot sarunas. Tomēr viņi uzsver, ka tagad ir īpaši vajadzīgi kompetenti speciālisti, kas attiecīgi arī maksā. Mēs esam valstī kritiskā infrastruktūra, un mums ir tiešām jātur rūpi, lai mūsu eksperti būtu darbā un tiešām darītu savu darbu. To teikdama ir augstsprieguma tīkls un pārvedes operatoram ir tā specifika, ka ir ļoti daudz speciālisti, kuriem ir nepieciešami 7, 8 un pat 10 gadi, lai viņi apgūtu tās prasmes. Jēkabsone pieļauj, ka tarifa kāpumu varētu samazināt elektrības cenas krišana, taču citas lietas tarifā būtiski mainīt nevarot.
Vēl viena problēma ar tarifu pieaugumu ir lielākas izmaksas jauniem elektrības ražotājiem, piemēram, saules paneļu parkiem. Tieši ražotājiem jaunajā sadales tīkla tarifā kāpums būs visstraujākais par 570%. Savukārt, ja ražotājs spēs pieslēgties pat taisno pie augstsprieguma tīkla infrastruktūras, izmaksas būs krietni zemākas. Enerģētikas eksperts Gunārs Valdmans norāda, ka atsevišķiem sadales tīklam pieslēgtajiem ražotājiem jaunie tarifi var izmaksāt pat vairāk nekā 10% apgrozījuma. Tas ir ļoti būtiska ietekme, un tas tomēr būtu jāuzskata par tādu diezgan būtisku draudu arī tātad projektu pievilcīgumam, projektu ekonomiskajam pamatojumam. Līdz ar to tiešām gribu uzsvērt, ka šeit ir ļoti liels pamats, tātad tomēr censties abiem operatoriem saskaņot savu politiku attiecībā uz ražotājiem. Jaunie tarifi uztraukuši arī mājsaimniecības, kas uzstādījušas saules paneļus pašu patēriņam. Eksperti gan norāda, ka paneļu ienesīgumu sadales izmaksas tieši neietekmē. Tomēr neizdevīgā situācijā nostādīti tie, kas palielinājuši pieslēgumu jaudu ar mērķi saņemt lielāku valsts atbalstu. Piemēram, maksimālos 4000 eiro par paneļu uzstādīšanu var saņemt tikai ar 32 ampēru pieslēgumu. Paneļiem tik jaudīgs un dārgs pieslēgums nemaz nav nepieciešams. Sadales tīkla pārstāvis Jansons stāsta, ka prasības pēc jaudīgiem pieslēgumiem patiesībā domātas, lai mazinātu vēlmi izmantot maksimālu atbalstu un jaudz pietiktu visiem gribētājiem. Tomēr statistika liecina, ka efekts varētu būt pretējs. Aptuveni 720 mājsaimniecību šogad līdz ar paneļu uzstādīšanu palielinājušas sava pieslēguma jaudu, iespējams tieši valsts atbalsta nosacījuma dēļ. Pēc patēriņa datiem sadales tīkls secina, ka divas trešdaļas no tiem jaudu mierīgi varētu samazināt, taču saules paneļu atbalsta programma to neļauj darīt 5 gadus, citādi atbalsts būs jāatmaksā. Sadales tīkls tagad iestājas par to, ka nosacījums jāmaina. Mums rodās problēmas, jo kaimiņš grib jaunu pieslēgumu, ja, it kā jaudas tīklā ir aizņemts, ja, bet viņš netiek izmantots, un mums jāvēl kaimiņam jauna līnija sanāk tā. Ja. Tā kā mēs īstenībā esam paši neesam priecīgi par to gala iznākumu, kāds viņš ir, tā kā mēs esam ļoti gatavi iet un runāt. Ekonomikas ministri Ilze Indriksone piekrita, ka jaudu saules paneļu atbalsta saņēmējiem vajadzētu ļaut samazināt. Un tāpēc ministrija šobrīd gatavo atbalsta programmas grozījumus.